Nu, iesim un cīnīsimies un mēģināsim parādīt to spēli, kuru mēs mēģinām izveidot un tiks, ka viss būs labi. Šeit nav vieglu spēļu, šeit ir jāizrauj ar cīņu katra epizode, šeit ir jāiet un jāstās, šeit neviens tev neko nedāvinās. Go out, be ready for first pitch! Nine in a row, guys. Still in the first place, yeah? Enjoy it. We are the best team in Latvia. Guys, take your help. If you want to be the champions, you must beat the champions. Yeah, Luka. Uzvarēsi! Sveja! Don't you worry! Yeah, Luka. Uzvarēsi! Sveja! Valmiera ir kļuvus par Latvijas virslīgas čempionu 2022. Gadā. Izskatās, ka Jurģis to vēl nezina, bet pārējie gan zina, visi jau zina. Jā, zina! Pēc ir uzvarējis lielajā Rīgas derbijā. Gejs vienatnē iziet pret Krišānu Zviedru un pieliek ļoti traknu un skaistu punktu Valmieras triumfam. Mēs to vēlējāmies, mēs uz to gājām visu sezonu. Es domāju, ka mēs esam nopelnīti. Pagriez kameras turien. Tu vari pagriezt pamēr? Nofilmē tos un aizēja uzprast jebkuram no viņiem, ko viņiem tas tituls nozīmē, ja? Tagad 2022. Gadā viņi ir Latvijas čempioni. Sistemātisks darbs, nu skaidrs, zināms komandas uzstādījums. Raimonds Krolis paņem kausu un Valmiera oficiāli ir Latvijas čempione. Tagad kauts ir pie viņiem. Tas ir tituls visiem valmieriešiem, visiem līdzjutējiem, visai pilsētā. Jurģi Kalnu arī kārtīgi izmērtā kā čempionu treneri. Paldies. Paldies. Bet patiesībā mēs vēl paši neapzināmies, ko mēs esam paveikuši. Šādi pareizi, jā, man bija jāpamēr. Davai, balā!